Kopš šī gada sākuma Gulbenes novadā uzsākta jauna tradīcija – jaundzimušajiem dāvinot kādu piemiņas dāvanu. Lai arī pašvaldība saņēma piedāvājumus no citiem uzņēmumiem, tomēr tika izsludināts konkurss. Tad es nācu ar šo ierosinājumu, ka varbūt mums nevajag ņemt no svešiem cilvēkiem, bet uztaisīt kā konkursu piedāvājumu iesniegšanu starp vietējiem amatniekiem un māksliniekiem, jo kas gan var būt labāks, kad savi cilvēki, būtībā sava novada bērniņiem, var izveidot kādu piemiņas dāvanu, kur ir atkal cita pievienotā vērtība ar īpašu mīļumu un gādību rūpību pārdomāta. Kopumā tika iesniegtas 12 idejas, gan tādas, kas ir praktiski izmantojamas, gan tādas, kas ir simboliskas, un gan sīvā konkurencē un plašu vērtētāju pulkā tika izraudzīts arī uzvarētājs. Izvērtējot visus piedāvājumus, nosveicāmies par labu sedziņai. Viens nosacījums bija tāds, ka uz šiem piemiņas lietām ir jābūt atspoguļotai Gulbenes novada simbolikai, ģerbonis vai logo, kā pēc mākslinieka ieskatiem viņi tā kā domā. Bet pārējais bija paši brīvs lidojums, teiksim, lai neierobežotu kādas idejas vai tamlīdzīgi, nebija tā kā citi nosacījumi, kam tam būtu jābūt krūzai, medaļai vai kam, bet un tad jā, un tikām pie šādas sedziņas. Sedziņas autori ir rokdarbu salona Arlien īpašniece Arnita Savicka, un tā zaļā krāsa ir piemērota gan meitenītēm, gan puisīšiem. Tā kā Gulbeni mums asociē ar gulbiem, tad šis ir mazulītis, kuru sargā gulbjas pārns, un uzraksts Gulbenes novads ir manas mājas, kas arī veicina lokālu patriotismu un tā kā arī sargā šo mazo cilvēciņu. Un otrā pusē mums šeit ir arī Gulbenes novada logo, kā simbolika, un lai jau no mazotnes visi mazuļi tā kā apzinās savu piederību šai vietai, un kad viņi ir piederīgi un vienmēr šeit būs laipni gaidīti, ja arī dzīve viņus aizvedīs citur, bet tā kā ceru, ka viņu Gulbenes nodojumā ir asociēs ar savām mājām. Sedziņas glabājas dzimtsrakstu nodaļā, un arī pirms mūsu vizītes jaunie vecāki saņem savu dāvaniņu, atzīstot, ka par to bija dzirdējuši un jau gaidījuši. Un kā novērojas dzimtsrakstu nodaļas vadītāja Vita Elsiņa, sedziņas saņēmēji par to ir bijuši īpaši priecīgi. Kā šīs sedziņas nonāca pie mums, no tā laika ir pašlaik atdotas 16 sedziņas, bet 30 mazuļi vēl ļoti drīzā laikā saņems. Sedziņa ir, manuprāt, ļoti skaista. Un arī tas uzraksts Gulbenes novads ir manas mājas, ir ļoti atbilstošs. Un ziniet, tas ir vienkārši fantastiski, ka mēs esam tās darbinieces, kuras šo sedziņu var nodot mūsu jaundzimušo vecākiem. Jo tās pozitīvās emocijas, ko mēs saņemam pretim no mūsu mazuļu vecākiem, ir neaprakstāmas. Tāpat pašvaldībā plāno, ka katru gadu dāvanas tiks mainītas, tādā veidā dodot iespēju gan citiem amatniekiem un māksliniekiem, gan, piemēram, gadījumā, ja ģimenē būs vairāki bērni, būs arī dažādas piemiņas dāvaniņas.